Tā ir Ukraina. Krievijas armijas sadragātas un tagad ieņemtas pilsētas Krasnohorivkas fragments. Mēlvātajos attēlos redzamajos izpostītajos namos ir ienaidnieku pozīcijas. Un ik pa laikam tur var pavīdēt Krievijas karavīri viņu bruņu tehnika. To visu monitoros uzmanīgi vēro Nikolais un viņa komanda – Volodimirs un Vasilijs. Viņa uzdevums ir sekot līdzi informācijai kopīgādā droni un tad dot ziņu tālāk, palīdzot saviem mīnmetējiem, kuri savukārt aizsedz karavīrus pirmajās līnijās. Lūk pa šejieni viņi brauc laukā un iekšā. Tā ir sadegusi viņu kaujas mašīna un te vēl viena, arī sadegusi. Tā ir viņa tehnika. BMP zgarievšie, tu здесь ещё одно тоже сгоревшее. То есть подбитая ихня техника. Spriedze ir milozīga, spēt noreaģēt, pārtvert. Šajā karā, kā saka Nikolais, neviens binoklī vairs neskatās. Ukraiņu karavīri zina, ka arī Krievija tieši tādā pašā veidā vēro viņus. Okupanti arī izmanto arvien jaunus veidus, kā ielausties dziļāk frontē. Tagad ienaidniekam ir ļoti raksturīgi pārvietoties ar motocikliem. Viņi brauc grupās, kādi 5 motocikli vienā reizē, uz katra 2 cilvēki, un cenšas iebraukt nulles līnijā un tur izsēsties. Pēdējo reizi šādi veiksmīgi atsitām, ar ko vien spējām, ar mīnmetējiem, granātmetējiem un droniem. Ja katrs ir savā vietā un visi strādā kopā, tad izdodas. Redzams degošs objekts. Tas ir Ukrainas armijas trāpījums pa ienaidnieku pozīcijām. Nikolais arī saka, ka vērojot Krievijas karavīru rīcību, viņi ar vienu vairāk pārliecinās, ka ienaidnieki ir padarīti teju par nejūtīgiem robotiem. Grupa, ja nepomņu, 5 cilvēki ili skolika tam bila. Cilvēku grupa, 5 vai kā, es precīzi neatceros, bet katrā ziņā pirmajiem 2 trāpīja mīna, nogalināja. Un tos, kuri nāca viņiem aiz muguras, tas vispār neapturēja. Viņi turpināja iet, kur viss sprākst un deg. Ir prātam neaptverami, kā tas vispār ir iespējams. Bija arī tā, ka mūsu puiši strādāja ar droniem un ienaidniekam sadragāja kāju. Viss tur vaļā sašķaidīts, bet viņš piecēlās un pat neklibojot turpināja ceļu, it kā nekas nebūtu bijis. Mums te ir radušies ļoti daudz jautājumu, kā tas ir iespējams, ar ko viņi ir piebāsti, piedzirdīti. Vienkārši ļoti mnoga vaprosu, kā tāko ir vazmožno. Ili viņi čimtā napičkani ili nakačani. Munīcija ir tas, kas Ukrainas armijai šobrīd ir ļoti, ļoti vajadzīgs, saka Nikolais. Tās frontē ļoti trūkst. Sečas, kā bija oružē, ieste, nehvatājot bojekomplekta na eto. Ieroči mums ir, bet pietrūkst kaujas munīcijas. Vismaz mūsu baterijai ieroči ir ko izlikt, ir ko noņemt no pozīcijām un aizvest uz remontu un procesu nepārtrūkst, bet ar munīciju tik sarežģīti vēl nav bijis. Da, no, s bojekomplektam ļoti složna, ešo takoj situācija složna, nevērna, nebila. Nikolajam pašam ir 28 gadi, un 2,5 no tiem viņš ir aktīvā karā. Nogurums ir milzīgs. Atpūsties, izguļēties, šādos apstākļos tas nav iespējams. Apšaudes ir gan monitoros, gan pie pašiem, un visu laiku, un to labi var arī dzirdēt. Tur mazliet atlidoja. Tā notiek. Komandā ar Nikolaju ir arī Volodimirs, arī 2,5 gadus karā. Karotājs gāja arī viņa brāļi. Ir ļoti smagi, saka Volodimirs, morāli un fiziski. Ir ļoti grūti. Cilvēku trūkst, bet spiediens paliek arvien lielāks. Tas tik ļoti nospiež, ka morāli reizēm vienkārši nevar izturēt. Volodimira mājās ir 2 mazi bērni un tas kaut cik palīdz saņemties, bet viņi faktiski izaug bez tēva, jo es tikai aizbraucu ciemos, tā Volodimirs. Nu, bagāto faktoru može vļujāt na zakinčenie vīni. A tak, šo bija mūna jākīs konkrētnīts. Ir ļoti daudz faktoru, kas būtu svarīgi, lai beigtos karš. Bet man liekas, ka ja beidzot novāktu to, kas tur sēž bunkurā, tad beidzot viss būtu normāli, viss mainītos un karš beigtos. Bet tikmēr, kamēr viņš ir pie varas, būs ļoti grūti. Un piekāpties ar savām teritorijām mēs arī nevaram.
tad mēs uzreiz varam savākt mantas un braukt prom no Ukrainas, jo pēc 5 vai 10 gadiem atkārtosies tieši tas pats. Zbrāt vieši viežāt uz Ukraini, bo hai 5-10 roki būt es nav tursā. Un tieši tāpēc Volodimirs, Vasilijs un Nikolais turpina par spīti milza nogurumam izturēt, vērot ienaidnieku un nosargāt fronti.